Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīs Lūka 19. Nodaļā. Jēzus stāstīja vēl vienu līdzību, tādēļ, ka viņš bija jau tuvu Jeruzālemei, un viņi domāja, ka Dieva valstība tūlīt parādīsies. Tad viņš stāstīja, kāds dišciltīgs cilvēks aizceļoja uz tālu zemi, lai saņemtu ķēniņa varu, un tad atgrieztos. Sasaucis 10 savus kalpus, viņš iedeva tiem 10 naudas gabalus un sacīja tiem, saimniekojiet, kamēr es pārnāku. Līdzpilsoņi viņu neieredzēja un sūtīja nopakaļ sūtņus, likdami sacīt, mēs negribam, ka viņš valdītu pār mums. Kļuvis par ķēniņu, viņš atgriezās un lika sasaukt kalpus, kuriem bija iedevis naudu, lai uzzinātu, ko tie bija nopelnījuši. Pirmais kalps ieradās, teikdams, kungs, tavs naudas gabals nopelnījis 10 kārt. Tam viņš sacīja, lieliski, krietnais kalp, tu esi bijis uzticams mazās lietās, tad valdi pār 10 pilsētām. Tad nāca otrais sacīdams, tavs naudas gabals kungs nopelnījis 5 kārt. Un viņš tam sacīja, valdi tu pār 5 pilsētām. Tad nāca vēl cits kalps, sacīdams, kungs, redzi, tavs naudas gabals, ko turēji noglabātu sviedrautā. Es baidījos no tevis, jo tu esi bargs vīrs. Tu ņem, ko neesi nolicis, un pļauj, ko neesi sējis. Tam viņš sacīja, pēc taviem paša vārdiem es tevi tiesāšu, nelietīgais kalps. Tu zināji, ka esmu bargs cilvēks un ka ņemu, ko neesmu nolicis un pļauju, ko neesmu sējis. Kādēļ tad tu nedevi manu naudu augļotājiem? Pārnācis es to atgūt ar peļņu. Un tiem klātesošajiem viņš sacīja, atņemiet viņam šo naudas gabalu un atdodiet tam, kam ir 10. Un tie sacīja viņam, kungs, viņam jau ir 10. Es jums saku, ikvienam, kam ir, tiks dots, bet kam nav, tiks atņemts arī tas, kas tam ir. Bet manus ienaidniekus, kuri negribēja, ka es valdītu par tiem, atvediet šurpu un nokaujiet manā priekšā. To pateicis, viņš turpināja ceļu uz Jeruzālemi. Kad viņš tuvojās Bētfagai un Betānijai pie tā sauktā Olīva kalna, viņš sūtīja 2 savus mācekļus, tiem sacīdams, noiet uz šo ciemu, kas pretī. Tur iegājuši jūs atradīsiet piesietu ēzelīti, uz kuru neviens cilvēks nekad vēl nav sēdējis. To acieniet un atvediet. Ja kāds jums jautā, kādēļ jūs to atraisāt, tad sakiet, tas ir vajadzīgs kungam. Un tie, kas bija sūtīti, aizgāja un atrada visu, kā viņš bija sacījis. Viņiem atraisot ēzelīti, saimnieki tiem jautāja, kādēļ jūs atraisāt ēzelīti. Viņi sacīja, kungam tas vajadzīgs. Un viņi atveda to pie Jēzus un uzmetuši ēzelītim savas drēbes, uzsēdināja Jēzu tam virsū. Viņam jājot tie klāja savas drēbes uz ceļa. Kad viņš tojās vietai, kur ceļš ved lejup no Olīva kalna, viss mācekļu pulks priecādamies skaļā balsī sāk slavēt Dievu par visiem brīnumiem, ko bija redzējuši. Tie sauca, svētīts ir ķēniņš, kas nāk kunga vārdā, miers debesīs un gods augstībā. Daži farizēji no pūļa viņam sacīja, skolotāji apsauc savus mācekļus. Bet viņš atbildēja, es jums saku, ja viņi klusēs, tad akmeņi brēks. Kad viņš pienāca tuvāk pilsētai, uzlūkojas to, viņš sāk raudāt sacīdams, ak, kaut tu šodien būtu sapratusi, kas nes tev mieru, bet tas vēl ir apslēpts tavām acīm. Nāks dienas pār tevi, kad tavi ienaidnieki cels ap tevi nocietinājumus, tevi ielenks un spiedīsies uz tevi no visām pusēm. Tie notrieks tevi zemē un tavus bērnus, kas ir tevī, un neatstās akmeni uz akmens, tādēļ, ka tu neapzinājies laiku, kad Dievs tevi apmeklēja. Tā kunga
evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Jēzus ar mācekļiem tuvojās Jeruzālemei. Gaisā bija jūtama tāda pavisam neparasta noskaņa. Un ne tikai tādēļ, ka Jeruzālemes virzienā plūda svētceļnieku pūļi un visa pilsēta gatavojās Paskas svētkiem. Mācekļiem bija nojauta, ka viņu došanās uz galvas pilsētu ir saistīta ar kaut ko daudz nozīmīgāku nekā igadējo svētku svinēšanu. Īstais iemesls taču ir varas ņemšana savās rokās, jaunas kārtības nodibināšana. Viņi domāja, ka Dieva valstība tūlīt parādīsies. Tik daudz bija par to runāts, sapņots, tik ilgi bija uz to gaidīts. Šos Paskas svētkus noteikti atcerēsies uz ilgiem laikiem. Te iesāksies jauna dzīve jaunā valstībā. Šodien mēs zinām, Jēzus mācekļiem un sekotājiem bija visnotaļ konkrēti priekšstati par to, kā tam visam vajadzēja notikt. Kā jau pie varas maiņām šajā pasaulē notiek, ar pārspēka palīdzību sliktie tiek padzīti, nepieciešamības gadījumā kādi nogalināti, viņu vietā turpmāk valdīšanu pārņem labie. Kā gan citādi, lai šajā pasaulē atjauno taisnīgumu, kā lai nodrošina kārtību un mieru? Jebkurām pārmaiņām, jebkurai revolūcijai taču ir sava cena. Un tieši tādēļ, ka mācekļos bija šī izjūta, Dieva valstība tūlīt parādīsies. Tūlīt mūsu acu priekšā dzims un veidosies jauna pasaule un kārtība, un mēs būsim tās nesēji un līdzdalībnieki. Tieši tādēļ Jēzus viņam stāsta līdzību, ar kuras palīdzību viņš grib palīdzēt saviem mācekļiem aizdomāties par to, kā tieši mēs šo valstību iztēlojamies? Uz kādiem principiem tā balstās? Kādā veidā tā tiek īstenot? Un kas tad beigu beigās ir tā cena, ko mēs esam gatavi par to maksāt? Lūk, reiz kāds dišciltīgs un bagāts cilvēks gatavojās iegūt varu un valstību. Viņa līdzpilsoņi gan par to nebija pārāk priecīgi. Viņa atklāti izteica savu neapmierinātību un nevēlēšanos, lai šis cilvēks pār viņiem valdītu. Taču vara, ietekme un bagātība šim vīram interesēja vairāk nekā līdzpilsoņu vērtējums un respekts. Viņam vienmēr bija par mazu. Viņam vienmēr vajadzēja vairāk. Un tādēļ, pirms doties arī šajā tālajā ceļā, viņš atstāja kalpiem naudu ar ļoti skaidru uzstādījumu. Darboties ar uzticētiem līdzekļiem līdz savu saimnieku pārnākšanai. Saimniekojiet, viņš saka. Lai mēs mazliet saprastu mērogu, katram kalpam viņš iedeva tātad apmēram 1000 denārijus. Bet denārijs bija dienas alga. Ja šodien darba tirgu minimālā likme ir 3 eiro un cilvēks strādā pa 10 stundām dienā, tad katrs no kalpiem tā rēķinot šodienas izteiksmē saņēma 30 tūkstošus eiro. Katram iedeva 30 tūkstošus. Saimniekojiet. Zīmīgi, ka
no šī jaunajā derībā lietotā vārda saimniekot, jeb darboties, ir atvasināts mums labi zināmais svešvārds pragmatisms. Pragmatisms. Pragmatiķis, kā saka svešvārdu vārnīca, ir cilvēks, kas savā darbībā par galveno uzskata personīgās intereses. Nu, tas ir tāds pragmatisks cilvēks. Saimniecisks cilvēks. Tas nozīmē, ka tas būtu apmēram tā, ka saimnieks uzticējis kalpiem šīs lielās naudas summas, sacītu, zēni, darbojieties, taču neaizmirstiet, kā labā jūs strādājat. Es jums ieteiktu rīkoties pragmatiski ar jums uzticēto naudu. Nu tad daži no viņiem arī pacentās. Viens no kalpiem bija paspējis sapelnīt apmēram 300 tūkstošus, vēl kāds 150 tūkstošus. Šie tika atalgoti ar daļu jauniegūtajā varā, jauniegūtajā valstībā. Pirmajam, kā dzirdējām, tika dot iespēja valdīt pār 10 pilsētām, otram pār 5 pilsētām. Tas mazliet atgādina kādu vārdā nenosauktu valsti, kur prezidents iegūs absolūtu varu ieceļ sev lojālus oligarhus par gubernatoriem. Bet tad pie saimnieka atsauc citu kalpu. Turklāt jaunā derība šai vietā uzsver, ka tas ir nevis vienkārši cits, bet citādāks kalps. Atšķirīgs. Atšķirīgs no pārējiem. Šis, zinām iemeslu dēļ, bija atteicies piedalīties varas un bagātības vairošanas spēlē. Kungs, redzi tavs naudas gabals, ko turēji noglabātu sviedrautā. Es baidījos no tevis, jo tu esi bargs vīrs, tu ņem, ko neesi nolicis, un pļauj, ko neesi sējis. Nu, tad viņš arī saņēma pēc pilnas programmas. Vispirms jau pārmetums. Nu, ja jau pats nespēja rīkoties pietiekam pragmatiski, nu, tad uzticēto naudu būtu vismaz iedevis augļotājiem. Būtu kaut jau kāds vispār labums no tevis. Vismaz, zinām, procenti būtu ienākuši. Bet ko lai dara? Diemžēl ir arī nelojāli kalpi un nelojāli pilsoņi. Atņemiet viņam šo naudas gabalu un atdodiet tam, kam ir 10. Bet manus ienaidniekus, kuri negribēja, ka es valdītu pār tiem, atvediet šurp un nokaujiet manā priekšā. Tāda līdzība. Un man liekas, stāsta morāli diezgan vienkārši. Valstība no valstības atšķiras. Kādai varai, kādai valstībai gribat piedrēt jūs? Caur šo līdzību Jēzus jautā saviem mācekļiem. Kā jums šķiet, kurš no kalpiem varētu būt es? Tas, kurš saimnieka bagātības teic vairot visos iespējamos veidos un visiem pieejamiem līdzekļiem, galvenais, lai pragmatiski, galvenais, lai ar vēsu aprēķinu. Zīmīgi, ka no pārējiem atšķirīgais kalps viņam iedoto naudu noglabāja savā sviedrautā. Bet sviedrauts, kā zinām, ir tas auduma gabals, kurā parasti ietina mirušā cilvēka galvu, kad viņš tika apbedīts. Tas nozīmē, ka šis kalps ar to kaut ko ir pasacīt. Izplatīt un uzturēt šāda saimnieka varu un valstību. Nekādā ziņā. Šis atšķirīgais kalps bija gatavs upurēt pat savu dzīvību.
Jā, ir valstības, kuru dēļ tiek upurēti citi cilvēki. Un ir valstības, kuras ir tā vērtas, lai galējas nepieciešamības gadījumā upurēt atdot pašam sevi. Caur šo līdzību Jēzus saka, jūs domājat, ka mēs ejam uz Jeruzālemi, lai pārņemtu varu uz līdz cilvēku dzīvības rēķina? Tad jūs ļoti maldāties. Tad tā vairs nebūs Dieva valstība. To pateicis, viņš turpināja ceļu uz Jeruzālemi. Kad viņi tojās Bētfagei un Betānijai pie tā sauktā Olīva kalna, viņš sūtīja divus savus mācekļus un tiem sacīja, noejiet uz šo ciemu, kas pretī. Tur iegājuši jūs atradīsiet piesietu ēzelīti, uz kura neviens cilvēks vēl nekad nav sēdējis. To atcieniet un atvediet. Iepriekš izskanējusi un sacītā līdzība un konteksts, kurā tā izskanēja, piepeši ļauj daudz skaidrāk ieraudzīt Jēzus simboliskās rīcības jēgu un nolūku. Ieejāt pilsētā nevis zirga, nevis kara zirga, bet ēzelīšu mugurā. Reiz uz farizēju jautājumu, kad nāks Dieva valstība? Viņš tiem atbildēja, Dieva valstība nenāks redzamā veidā. Nedz arī kādu sacīs redzi šeit vai tur, jo redzi, Dieva valstība ir jūsu vidū, vai precīzāk, jūsos. Dieva valstība ir jūsos. Dieva valstību nevar uzcelt ar spēku un varu. Dieva valstība atnāk tikai vienā veidā. Iekšēji, caur sirdsprāta, attieksmes, izpratnes. Maiņu. Kad viņš pienāca tuvāk pilsētai, uzlūkojis to, viņš sāk raudāt sacīdams, ak, kaut tu šodien būtu sapratusi, kas nes tev mieru. Bet tas vēl ir apslēpts tavām acīm. Nāks dienas pār tevi, kad tavi ienaidnieki cels ap tevi nocietinājumus. Tevi ielenks un spiedīsies uz tevi no visām pusēm. Tie notrieks tevi zemē un tavus bērnus, kas ir tevī, un neatstās akmenu uz akmens, tādēļ, ka tu neapzinājies laiku, kad Dievs tevi apmeklēja. Un vai līdzīgi nav cilvēka garīgajā dzīvē? Var jau mēģināt izmainīt cilvēka sirdi un domāšanu ar varu, ar spēku, no ārienes, var mēģināt viņus satriekt, neatstājot šajā cilvēkā akmenu uz akmens un iedomāties, ka tādā veidā viņš beidzot būs kaut ko sapratis un beidzot būs gatavs pieņemt jauno lietu kārtību. Taču tā tas nedarbojas. Pārmaiņām ir jānotiek sirdī. Pilsētai ir jātiek atslēgtai no iekšpuses. No ārpuses to var tikai sagraut. Un uz īsto atslēgu, uz īsto pilsētas un sirds atslēgu norāda Jēzus pats. Tā ir Dieva apmeklējuma brīža apzināšanās. Dieva apmeklējuma brīža apzināšanās. Proti pārmaiņas mūsos sāks notikt tad, kad mēs sāksim pamanīt tos laikus un brīžus mūsu dzīvē, kad Dievs ir blakus, kad viņš ir tuvu, kad sāksim to pamanīt. Katrs pats pie sevis. Un šodienas rakstuvieta saka priekšā, Dieva atnākšana nekad nenotiek ar varu.
Dieva atnākšana nekad nenotiek ar vardarbības palīdzību. Mēģinot pasargāt pašam sevi un liekot ciest citiem. Dieva atnākšana notiek ar miera un izlīguma piedāvājumu. Vajadzības gadījumā uzņemoties ciešanas un solidarizējoties ar līdzcilvēkiem. Jeb vienkārši sakot, mīloša un līdzcietīga sirds. Tā ir visjaudīgākā revolūcija. Mīloša un līdzcietīga sirds. Tā rada vislielākās, visilgstošākās pārmaiņas. Un šādu valstību nevarēs nepamanīt. Par šādu valstību nevarēs nepriecāties. Svētīts ir ķēniņš, kas nāk Kunga vārdā. Miers debesīs un gods augstībā. Āmen.